Re, viss ēters ir te! Tā šobrīd par to, kāda tad ir situācija Latvijā. Braukšanas apstākļi Latvijā lielākoties ir apmierinoši, ceļi nav aplidojuši, un gaisa temperatūra valsts rietumos svārstās no mīnus 3 līdz mīnus 7 grādiem, vietā mīnus 8 grādi, valsts vidienē mīnus 3, arī mīnus 8 grādi vietām, bet šis rīts augstāks ir valsts austrumos, tur temperatūra vietām pazeminājusies pat līdz mīnus 14 grādiem. Arī mazāk mākoņu ir valsts austrumos. Un gan šis rīts, gan šī diena Latvijā aizritēs bez nokrišņiem, un joprojām augstāks laiks saglabāsies valsts austrumu daļā, tur dienā nebūs siltāks par mīnus 4, mīnus 6 grādiem, un līdzīgais temperatūra būs arī valsts vidienē un valsts rietumos, tur ap mīnus 3, mīnus 5 grādiem.